Nu, ko, čau visiem! Šis tad būs tas behind the scenes, ja filmēšanas aizkadra video mūsu rudenīgajam, lietainajam, slapjajam BMW video. Nu ko, šodien pienākus beidzot ilgi gaidītā diena, ka mēs filmējam šo te rumaku. Rumaku! Šodien ārā līdz lietas, nezinu kā mums ies, varētu būt diezgan... Ekstrēmi? Mēs it kā esam nodrošinājušies, ir lietusargi, ir plēves, ir viss. Šodien būs tāds vidīgais, rudenīgais, slapjais BMW viģiks. Aiziet! Wow! Tagad būs tā interesantākā daļa, tagad man būs jāvainiek šā pagājušniekā. Tā, un tagad par nākamajiem kadriem man uzreiz jāsaka, ka neatkārtojiet to, ko jūs redzat nākamajos kadros mājās, jo mums nebija vispār nekāda drošības mehānismu, es nebija nekur piešturpēts, es vienkārši karājos ārā pa mašīnas bagāžnieku. Šis būs jautri. Klausieties, kāda mums saules, labs asfalts. Melnas zili mākoņa fonā. Šiem kadriem ieskatās labi. Mēs jau arī nebrauksim ātri. Es domāju, es varu šitā te kaut kā arī būšu. Un šitā arī filmēšu. Jā. Tā jau mēs skatiem 40-50 brauksim, gan jau ātrāk, nē. Domāju, ka būs labi. Tā kā vienīgais mūsu drošības mehānisms bija tas, kad es pateicu šoferim vienkārši večuk negāzē baigi strauji, nebremzē baigi strauji. Ir īpaši negāzē, jo ja tu uzgāzēsi baigi strauji, es vu, lidošu ārā. Nākamā vieta, kur stājamies. Var arī ar valtu vāģi aizsēst. Jū. Jā. Vai kā tas ceļš atspīd ritīgi? Jū. Tieši tur redz. Cepot, tagad mēs taisīsim kadru, kā Austins brauc pa šo te aleju. Ok, šī aleja baigi labi izskatītos arī no sāna tieši tagad. Tur spīd saulīte. Tā kā tagad Austins brauks apakaļ, no kuriet uz šāka braukt. Un es? Tikmēr iešu tur apmēram un nofilmēs viņu no turienes. Uz to kadru vajadzētu. Redzi, kā tagad tā aleja tur tālumā aizsidās. Kaut kur no šajienes mēs arī viņu filmētu. Ok, es domāju, būs labi. Jū, labs, labs, labs. Labs. Tagad, nu, tagad vajadzētu laikam to kadru tām dūminītēm uztaisīt. Tukšu rudens ārā. Jā, jā, vieta. Vieta laba. Panāc uz otru sānu aizmugurē. Uz otru sānu aizmugurē? Jā.
tik sniķīgi izstās. Nu, kaut kur, domāju, tajā galā, kaut kur tur, kur tas info, kaut kur tur. Vot jā, redz, ka tas mežiņš fonā, jā. Moši pat reka galā, kur tie mazie kociņi, redz, tur jau, man liekas, var stāvēt. Nu, let's go! Nu, let's go! Otrais cēliens bagāžniekam. Dai. Tā kā jā, ja tev patika šis video, uzspied laiku, ierakst apakšā komentāru, ja tu vēl gribētu redzēt šāda te tieši veida behind the scenes video, kur vairāk var redzēt tieši procesu, kā tad visa šī maģija top. Un jā, šeiro šo video, dar visas šīs foršās lietas un tiekamies jau nākamajos video. Pīsiņš! Tagad liekas mēs pārdomā, how to be here.